Siltais laiks un sausums, kas nes postu labības sējumiem, izrādās ir īpaši labvēlīgs kartupeļu stādīšanai. Kā lielu dārgumu katru apaļo bumbulu ar roku rūpīgi ieguldot vagā, priekuļu laukaugu selekcijas institūta izmēģinājuma laukos stāda selekcijas kartupeļus. Līdz jaunas šķirnes izveidošanai paiet 12 gadu, toties rezultāts nāk par labu gan kartupeļu audzētājiem, gan ēdājiem. Priekuļos radītie agrie dzeltenie Leonora, Madara un Imanta komentārs neprasa, bet pie jaunām šķirnēm vēl tiek strādāts. Kā tas notiek? Kartupeļu laukā vēroja Maimigla. Izmēģinājuma laukā mobilizēt lielu daļu priekuļu selekcijas institūta darbinieku, kā nekā rokām jāapstāda 5 hektāri, pie tam numurējot kartupeļus un vadziņus, lai nesajūk, jo katrs bumbulītis nākotnē veidosies par jaunu šķirni. Katrā kastītē ir savs hibrīds, un tāpēc mēs viņus tādam, tāpēc viņus vērtējam un analizējam un sveram cieti. Pērnu valsts augu katalogā tika ierakstīts divas priekuļos tapušas šķirnes – Prelma un Mandaga. Vēl pārbaudīsiet Gundega. Ar ko tad pašmāju šķirnes atšķirs no ievestajām? Selekcionāri saka tās paredzētas tieši Latvijas apstākļiem un ir daudz izturīgākas un ražīgākas. Mēs pievēršam ļoti lielu vērību savā selekcijas procesā un arī iepriekšējie selekcionāri ir pievērsuši, lai būtu izturība pret slimībām, īpaši ar pret lakstu puvi un tieši mūsu Latvijas audzēšanas apstākļos. Daudzās ārzemes šķirnes ir ļoti jūtīgas tieši pret lakstu puvi. Līdz ar to tur nāks pielietot ļoti daudz fungicīdus. Tas ir pesticīdus, kas ir dabai varbūt kaitīgas lietas. Taču izrādās, ka Latvijas selekcionāri par savu darbu atlīdzību neseņem. Tikko sākās krīze Latvijas zinātnei un līdz ar to arī selekcionāriem naudu noņēma. Jau otro gadu selekcijai vispār Latvijā finansējuma nav. Ja, un tā ir mūsu problēma. Un mēs ļoti ceram uz Zemkopības ministrijas atbalstu, jo pašlaik kopā ar Zemkopības ministriju tiek izstrādāts plāns, lai varētu šādu finansējumu iegūt pašlaik no Eiropas līdzekļiem un ļoti ceram, ka tad, kad krīze būs pāri arī, ka Latvija pati spēs finansēt selekciju Latvijā. Nelielu finansējumu institūts saņem ģenētisko resursu uzturēšanai. Šī laukā tiek stādīta arī Latvijas kartupeļu ģenētiskie resursi. Visas šķirnes kartupeļu, kas ir izveidotas Latvijā principā gadsimta laikā. Ja, un mēs viņus šeit audzējam, uzturam. Kartupeļu stādāmais laiks Latvijā ir īsti iesācies, un priekuļos vēl var iegādāties agros dzeltenos Lenor un Brasels šķirnes kartupeļus. Mēs piedāvājam atvesaļot sēklas materiālu. Atvesaļošana notiekās meristēma laboratorijā, un lai mēs varētu piedāvāt atvesaļot sēklas materiālu, mēs audzējam 4 līdz 5 gadus. Savukārt institūts aicina zemnieks, kuriem ir saglabājušās senās Latvijas kartupeļu šķirnes, piedāvāt tās institūta speciālistiem – izpētei, ģenētikai un iespējams jaunu šķirnu radīšanai. Maija Migla, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.